Bet zin kā līdzoties atcerās, ja, viņi jau tev redz gandrīz vai kā LeBron, no serijas, ja, ja kādu piemini NBA sakarā, tad nu nākamais, ko domā, nu jā, nu viņam uzreiz jātiek sastāvā. Ko vajadzētu faniem tavā sakarā domāt, kā sacerēties par tevi? Nu, cik tu esi gatavs NBA? Tu jau tā kā jūti, malies, ka ar vienu plecu, ja, kas tur ir? Es jūtu, ka tas ļoti tuvu. Jā. Es visu ļoti tuvu un es esmu... Cik šinī? Es pateiktu mazāk. Labi. Esmu optimists. Jā. Esmu optimists ļoti ilgu laiku jau, un es jau no 18 gadu vecuma visu laiku līdz kaut kāds baumas, ka es varu tur nokļūt, un jau tik ilgi tas vēl kāds 5 gadus. Pielikt pūt baumā. Un visu laiku tuli būs, un es jūtu, ka šis tad brīdis, kad tam beidzot jānotiek. Tāpēc psiholoģiski es noteikti gatavs, fiziski es arī esmu šajā vasarā trenējies tā kā nekad, un ja es tagad nebūšu uzlabojis savu ķermeni, tad es nezinu, ko vēl darīt.